Re, viss ēters ir te! Viens no spilgtākajiem komponistiem latviešu mūzikā – Emīls Dārziņš. Plašāk zināms kā simfoniskā skaņdarba melanholiskais valses autors. Kāpēc viņš sadedzināja savus notis? Ne tikai melodiķa Daiļrade, bet arī viņa dzīves gājums bijis notikumiem un emocijām piesātināts. To šajā izrādē centies izgaismot režisors Vāris Brasla. Tik bagāta dzīve kautīsi, tik sarežģīta dzīve raksta, laikmets apkārt viss, un tur ir ko darīt, un nesaprot, kāpēc vajag taisīt Latvijā kovboja filmas, bet nevis, teiksim, mūsu pašu materiāli, kas ir uz katru stūri. Galvenajā Emīla Dārziņa lomā ietušies divi mākslinieki – aktieris Mārtiņš Meijers un komponists Emīls Zilberts. Katram uz skatuves savus uzdevums, kā parādīt viņa personību. Izrādes tapšanas skaitā mēs nomainījām diezgan daudz konceptus, gan muzikālajā ziņā, gan arī visā izrādes kontekstā. Un, ja jūs jau pamanījāt, ka no paša Dārziņa diezgan maz, kas skan, ja neskaita beigās, protams, pilnā mērā šo korciesmu. Viņš jau dzīvoja laikā, kad Latvijas nav, kad nav tā mūsu pašapziņa kā tāda. Viņa ir uz liela jautājuma un teiksim, tie ideāli un augstie, nu, augstie tiešām tādi garīgie un radošie mērķi. Viņi bija daudz nekaunīgāks, teiksim, tad, ka varētu, pat šodien varētu likties naivi. Izrādē Emīls Dārziņš kopā ar kolēģi, diriģentu Pāvulu Jurjānu, sapņo par latviešu operas dibināšanu. Kopā ar vēl citiem māksliniekiem, pedagogiem, mūzikas kritiķiem, dzejnieku, spriež par mūziku, par dzeju un kompozīciju vēstījumu. Izrāde savu kulmināciju sasniedz, kad komponistu apvaino muzikālā zādzībā. Līdztekus šim izaicinājumam atspoguļojas arī galvenā varoņa attiecības ar sievu, māti un tēvu. Mamu, es mīlu tevi kā nevienu. Un es tevi. Emocijas ir tādas, ka patiesībā es nevēlos īpaši runāt. Manuprāt, izcils ieskats. Par Emīlu Dārziņu. Jā, ļoti emocionāls un mātes tēls. Tāpēc es arī raudāju. Pārsteidzoši, ka šis lieliskais aktieru kolektīvs prata padarīt dziļāk pat pašu Dārziņu mūziku. Santa Adamsona, Reinis Žagariņš, RTV.